Mani sauc Niks, un es vēlos dalīties savā stāstā. Vienmēr esmu bijis vienkārši jaunietis, kurš ne ar ko neizcēlās. Taču tāpat kā daudziem, arī man bija sava aizraušanās – riteņbraukšana. Taču kurš būtu domājis, ka viena kļūda tā izmainīs manu dzīvi? Nu, ko ar šokolādu nopirkt, varam doties atpakaļ? Jā, pagavēcēji. Bet tev ar galvu viss kārtībā. Nu, tagad jau ir kā ir laikam. Nu, 2 nedēļas intensīvajā, tas smadzenes adapcionājums, būs ok laikam. Tev tur esot ko satricināt, jā? Viņi nav kaut ko sajaukuši? Haha. Labrīt, Zači. Vovo, tu kā tu sasaķinās tādu savu longu mīļoto? Piedod, Zači, nedaudz aizdomāju. Labrīt. Un es? Nu, tas paliks greizsirdīgi, nevar taču tā. Uzvajag. Nu, labi ir. Strunts par visu, bet šādā tempā mēs taču nokavēsim skolu. Un tā tas uztrauc? Protams, ko uztrauc. Es kļūst par labāku skolnieku. Vismaz mēģinu tāds būt. Wow, tad nu gan ierunājies tu te baigi. Viņš ir labāks skolnieks. Bet tad, ja taisnība, mēs tiešām nokavēsim skolu, nepateiksim. Tad davai dodamies. Kas tā, Kristoni? Atkal sports. Kā tas notiek? Nu, nē, tā nav nekas, bet šādi tāda iesākas muguri. Nav jau īpaši patīkam, bet, nu, es domāju, beigās jau būs ok. Brīnās, es aizmirstu atkal sportā. Te nav aiziet tā jaunā gada atņemšanās. Nē? Nu, es apņēmos laicīgi ierasties skolā, nevis piedalīties stundās. Dač, tiekamies pēc stundas? Ok. Nu, ja, čau. Piedod, kad nepasēju tev paziņot par visu notiekošo pirms ziņu notnāk plašsaziņu mēdījos pie maniem draugiem, bet sacerējos to reizi, kad bērnībā mēs braucām ar riteņiem un tu novēlies no savu velo. Tas man lika smieties un jā, tāpēc es nokritu. Bet, nu, ārsts vēl teica, ka jebkāds kontakts ar tevi var būt leģāls, jo, nu, pasies, pirmais, ko tu man piesoli, ir sādot pa kaklu. Jā, bet, nu, tā jau it kā es jūtos kā svaigs gurķītis, tā kā, nav worries. Varbūt nevajadzēja viņai melot. Sika neceļ. Karīna. Beidzot, es domāju atzvanīt. Nu, piedod, man bija stundas un es nemanīju, ka es zvanījos. Tev viss kārtībā, tu izklausies dīvaini. Dīvaini? Nezinu, viss ir bumbās. Tētis tiešām zina, ka kaut kas ir noticis, tāpēc, ka tu nekad tāds frāzes neizmanto. Varbūt krītot būs pārāk atsits galvu. Nu, vismaz savus topo humoru es saglabājis. Kā? Tas gan ir sāpinoši. Nu, stāsti, kas tā nomāc. It kā jau nekas nopietns, Laura neatbild uz zvaniem. Kas?
Nekas turpina. Nu tad vēl ir fakts, ka kopš esmu ārā no slimnīcas galīgi nejūtos savā ādā. Ātri noreibst galvu un tās sasodītās muguras sāpes. Tāds ceļ, ka pat pensiju nesagaidīšu. Vai tu saņēmi rezultātus? Nē, esmu bijis vēl pakaļ. Bet nu nekas lausts man nav. Tādēļ nedomāju, ka ieraudzīšu tur kaut ko interesantu. Tad neešķāmi marš uz slimnīcu pakaļ. Nu, paigais gabals mošs krīt aiziešu pēc skolas. Man aizbrauc pie tevis un aizvilk tev aiz rociņas? Tā nē. Vai, nu, lūdzu. Nu, bet nopietni, taču tā nav joka lieta, taču aizbrauc un pārbaud, kas un kā, varbūt tomēr kāds zāles jāizraksta. Nu, labi, māma, ģerbjos un ej. Un lai ar tā būtu, lai tu pēc tam man pazvani. Jā, labi, davai, čau. Hei, Zaķi. Sveiki. Kaut kas noticis? It kā jau nekas. Tad tev darētu nedaudz pasmaidīt. Nu, labi. Kāpēc necēl, kad es tev zvanīju? Tu man zvanīji? Laikam nebūtu dzirdējusi. Tad paklau, ko tu šokar dari? Kādi ieteikumi? Nu tā, kad man senči aizbraukuši uz kādu semināru un es esmu viens pats palicis. Es domāju, tu varētu atnākt, mēs varētu kādu filmu noskatīties un kaut kā tā. Nu, es nezinu, man neieļaus. Nu, tad jau neko. Bet es varētu pateikt, kad es palieku pie Jānis, tad gan jau atļaus. Nu tas būtu forši. Kad es visu nokārtošu, es tev piezvanīšu. Nu, labi. Atā. Atā. Čau! Čau! Tu teici, ka tu piezvanīsi? Nolēmu tev pārsteigt. Nu, tev tas izdevās. Kas ieplānots šim vakaram? Nu, es biju ieplānojis ar kafiju, tu vēlas man pievienoties. Neatteikšos. Nu, jā, ok. Hey, you're wired. Huh? You're wired. What? Oh, Tu esi man it's a snap. Kas? It's high tension wire, doctor. This is a snap. Well, how? Šodien biju pie ārsta. Un mājās viņš man teica, ka es vairs nevarēšu braukt ar riteni. Es nevarēšu nodarboties ar sportu, ko es mīlu. Tā vietā man nāksies peldēt. Es un peldēt. Kur tas ir redzēts? Bet nu gan jau es ko izdomāšu. Kā vienmēr. Kamēr man esi tu mazā. Es tev mīlu. Papungais vēl. Kā dzirdēdams. Tad? Sežam cedīs ir klāt. Tieši tā, sēknis. Man jūs rīcībā. Drīzāk jau kuģi puika ēdīs. Kāpēc viņi atkal ir te? Nezinu. Mazgāju matus. Nu, viņi ir tavā dzīvoklī un tu nezini, ko viņi te dara. Jā, man senči aizvākušies ir uz kaut kādu semināru, tā kā tu Senči. Projekt? O, jā, tu ir bolīte. Nu, gan jau. Protams, ka gan jau, nevis gan jau, bet davai. Kafiju cienās? Cienāšu. Patnes? Tev ir. Labi ir, mācam skolu. Rakstīt konču? Jā, Rakstīt. Jūs nākat? Jā. Nu, ko labi sadarījāt? Nav tā darīšana. Pēc. godīgi, tu pat neticēsi. Tik trāk bija? Bet jauki bija. Labi ir, bet nu, končam gatavs? Ja godīgi, es pat nezinu. Ja es šajā nedabūšu 6, man uz eksāmenu necerē. Gan jau būs ok. Gan jau, ka nebūs 6, vismaz man vienam pašam nebūs uz konsultācijām jāiet. Cerēsim un ķip nomierināji. Ķipā nē, bet nu, šis gan tev nomierināja. Bet tu esi vaļā. Viņš salocies, bet nu, cenājies droši pēdējā, bet nu, man kā draugam nav žēl.
Izbeidz meklēt šo sūdu nost. Jā, protams, klaus mammu. Aizveries. Daudāk, kas tad būs? Zināt, aizvēties uz tādu. Domā, viņš zina? Nē, un arī neuzzina. Tā ko es vispār daru? Šis sūds man tiešām nepalīdzēs. Vecais, pagaidi. Kas tas tagad bija? Es nevaru traumēt tavs plaušas. Ko tu tik pisies? Labāk būtu ticis vaļā no Edija. Nu, okei, zaibizm. Nu, ko, vai taisam šodien partiju? Domāju, vispār vajag. Protams, ka vajag. Tu esi atgriezies tad dzīvē. Čanos ir. Nu labi, kurš te gādās Šmigu un Paiku? Šmeigma mājās ir šī tik daudz, bet Paiku mēs dabūsim no pārējiem. Nu, okei. Bet neaizmirstam, ka mums ir matanē končs, tāpēc jāsāk taisīties. Jā, pareizi. Tā veiksim konfliktu. Paldies tev, Zači. Satik, direktori. Ko tādu tas gribēja? Pārējais. Raudēji! Beidz nulēt, nāk šurpā. Labdien! Šodien kontroldarbu rakstīsim. Nerakstīsim. Rakstīsim. Nerakstīsim. Tiešām. Tas ir pārsteigts. Ko gan tu varēsi sēdēt? Jā, šodien no sevs nošķirot. Šis būs vieglākais šajā mācību gadā. Jā, protams, ka tā mēs esam tā domāju. Tā ir visu laiku sekts. Kas notiek? Man vajag sohāt. Bet stunda tagad tika sākusies. Man vajag. Davai saņemies vecīni. Visais laiks, lai sajūtu prātā. Jūs tagad tāds bahabs čammājāt. Te vienam pulsas netur. Nu, ko darīt, ja vajag? Aizēja, bļeķi, prostat pārbaudu. Labāk aiziet padīrs. Es jau aizsūtīju tev, bet pieņem, ka padīrs jau. Labi, nu ko mēs tagad darām? Ejam pie Niks sākt viņu cilkot. Jā, bļeķi, neņems. Tagad. Jā. Nu, kā domā, ka arī būs? Nu, gan jau, ka būs, it kā jūs viņai uzrakstīja vēstuli. Redzēju, Amerikā ir jauns ģeneratīvi modificēts ābolītis. Kā domā, kā viņi nosaukuši? Ampls? Nē, Being Irish. Šitas te, es izdomāju jaunu priko, ko mēs varētu uztaisīt vaļukā. Telefonam nekas nenotiks, ja tā noliks malā, tieši tā. Nē, es ir... kas man... Es būšu apakaļ. Nik? Pacieties. Kāpēc nevar būt? Gribēju uztaisīt pārsteigumu. Par ko tas? Pasaka, ka nebija pelnījis. Nebija. Un te profilaks pēc. Nu labi. Tā bija pietiks sāpēt. Tā ir tā blādi. O, par Mēs Niku svinām tev, un tu ieradās, neesi te. beidzot. Tas skaitās. Es nezinu. Tur ir loks, sēļoks, te ir gulti, vienkārši īsti, pēc dažām dienas ir loks, tā te. Tur nav loks, te nav tēzams, ko te sapīpējies. Stāsim cik balīgi. Labi, ir tāds galvenais pēc tam, kas notiek. Nē, mums jau metāli nevar likt. Jā. Pēc mīkstiem. Cilvēki. Tikai mīkstiem apskatām. Vēl izdomā. Ģerbjamies ārā. Vienkārši tagad un izdomā. Dzeram. Pateicoties disks izskatās kā 80-gadīga jaunēdā. Ja runājot, man ir 20 dienas. Nu, man bija tā, ka... Ko?
Suns. Jā. Nokavēji. Vēl vienu. Strādā. Nu, davai. Es strādāju vēl nedaudz. Manu viņa autopūne. Varēja, Stundām jāatām. Kas tev lieliem balotājiem noticis? Cilvēku barā sajūtos viens. Tev arī tā ir gadījies? Ir gadījies, bet tāpēc tā arī aiznesas? Nē. Bet nevar pastaigāties. Nu stāsti, kas ir noticis. Rengenā atklājās, ka es nevarēšu vairs nodarboties ar riteņbraukšanu. Tā vietā man jāsāk peldēt. Oho, tā es tev varu pamācīt. Ja man nebūtu panisks bēls no peldēšanas. Tev vēlas no ūdens? Nē. Bet tu taču laivo. Nu, tur jau tā lieta. Bet, laivā es atrodos relatīvi drošā vietā. Nevis atklātos ūdeņos. Bet kāpēc no tā? Citām bēls no čūskām, vai no augstuma, vai pat zirnekļiem, bet man no ūdens. Nu, tu taču uz dīvaini stipiņš, Nika. Neuztraucies, viss nokārtos. Paldies. Kā tev patīk? Ceturtdaļa izlūza. Glazīt, mākais divas laikā. Žēl, ka augsts Madrīds ir ko. Tā būtu. Oi, tas būs vispār. Kāds būs Ničā? Ko tu saki par to? Tu nevar būt kaut kā klusāk vietiņa. Vēl viena. Lej iekšā. Vāja vietas. Prāti, čus. Perfekt. Nika, Nevajag. ko jūs te darāt? Tieši laikā. Balīti galā. Kāpēc? Dodieties mājās. Paliks Nē, sūdīgi. mēs negribam. Nē. Pirms Mēs nedēļas pasēdēsim. vēlos aiziet mājās. Nē. Nopietni. Jā, Bet diemžēl. mūzika palika? Tāpēc, ka balīti beidzās un es to izslēdzu. Nav jau. tāpēc mūsu draugs. Tu esi Kāpēc slikts. balīt beidzas? Man patiešām palika sūtīgi un es vēlos regulēt. Kad mēs turpināsim? Nu labi. Izglūst. Turpināsim vēlāk. Es nevaru palikt? Nē. Nu tad pudeli iedod? Bet es arī gribu palikt. Brīzi kraudi. Bet es arī gribu palikt. Jā. Jā. Paldies, Katrin. Jo, es tev vairs neuzskatu par draugu. Tu piedies mans jūtas. Jā, žāk, es kaut ko nepiedīšu. kāpēc tu neko neteici? Un kas tad būtu mainījies? Tāpat tur es neko nepadarīšu. Izdarīšu kaut ko citu vēlāk. Bet Jā, es vēlos iegulēt, es tev arī ieteiktu. Es mums došu kaut ko pāruši. Paldies tev. Nē, man bāk ielikuši kādā. man tevis tik ļoti žēl.
bija tāds idiots. Kā es to varēju neievērot? Nerunā tā, tu nezināji to, ka viņi tādi maita. Zināju. Bet es nevēlējos tam ticēt. Tas ar man nav vajadzīgs. Piedod. Piedod, es... Nekas. Tā nav tava vaina. Ejam iekšā. Tev tik ļoti žēl. Paldies. Ja tev vajag kādu parunāt, zvani. Labi. Drīz tiksimies. Varbūt mums viņam jāpasaka. Tu galīgi saspiedies esi. Viņš ir mans labākais draugs. Labākais draugs, manuprāt, labākie draugi nepārguļ ar draugu draudzenēm. Un tu tagad visu novēls uz mani? Es biju piedzērusies un tu mani izmantoji. Es tev neizmantoju, bet tu pat man līdi virsū. Un toreiz, kad Niks bija slimnīcā, tu biji skaidrā. Ej, dirst! Es tā nevaru, man viņam jāpasaka. Pamēģini tikai un tu to nožēlos. Tev vecais. Kā tu jūties? Garoši man tev ir kas sakāms. Vai tas kā tu tās man draudzē? Tas nav tā, kā tu domā. Vai tiešām? Kas te notiek? Ej, ātri! Jā, man vēl ir pacients pierakstījies, tādēļ es domāju vēlāk tiksim. Labi, tas gais puslūdzu. Jā. Lai. Tas kungs tēvs debesīs? Tev izdoma nebeidz man pārsteigt. Sākumā tu man atņēmi riteņbraukšanu, tad labāko draugu un meiteni, kur es mīlēju. Un tagad šis. Tagad tu liec man gulties zem skalpeļa, dodot 50% iespējamību, ka es varēšu staigāt. Tu mērglis. Kurš tev ir devis tiesības tā spēlēties ar cilvēku dzīvēm? Latviešu valodas novās. Veidā. Fizikas. Kur latviešu valoda? Latviešu valoda nenonāk no skola. Oh, yeah! Pēdien esmu gulējis svētīties. Kluso! Rakstīt tālāk. Mana dzīve ir gājusi tikai uz leju, un nekas nelicina, ka tas varētu mainīties. Es esmu zaudējis visu, kas man ir bijis dārgs, taču smieklīgā kārtā man nav neviens, ko pie tā visa vainot. Jo, lai kā arī es uz to skatītos, viss liecina, ka šajā punktā es esmu nonācis tikai savu pieļauto kļūdu dēļ. Dzīvei ir interesanta humora izjūta. Pat tad, kad tu esi nospiests pie zemes, tā izvēlas vēl pāris reizes tevi iespērt. Bet tagad es esmu gatavs pielikt tam punktu. Es vairs nevienam neļaušu kontrolēt manu dzīvi. Tu idioti, ja tu būsi kaut ko nodarījis, tev vienkārši nositīšu.
Kur Niks? Tu kretīniem viņš būs sev kaut ko nodarījis, tās būs tavs un tās palaist uz sirdsapziņas. Nika, nemirsti, lūdzu, nē. Vai tu esi ģēlis? Un Dievs, paldies Dievam, tu vēl esi dzīvs. Vecīt, turies, lūdzu, turies. Kāpēc šeit ir tik augsts? Tev jāpaliek ar mani, lūdzu, tu nedrīksti nomirt, lūdzu. Es tikai uz mirklīt aizvējušās. Nē, es tev mīlu, lūdzu, nē.